sveiki, es esmu Jānis Gresbergs, zemnieku saimniecības Zilūžu īpašnieks. Šī saimniecība ir veidojusies no 93. Gada, un no laika galva principā esam iesaistīti visi ģimene, un mamma vēl ar tojām veids kramtidības darbu. Sāka ar divām govīm, tagad lopu kopskaits ir sasniedzis jau 300 lielo. Saucamās govis ir 120, kopā ir 300, jo ir jaunā maiņa ir liela, 180 telus ir ar domu uz šo te paplašināšanos. Un pašlaik apstrādājam 560 hektāru zemes, no kuriem šeit pirmie 93. Gadā bija tāds 7-8 hektāri, no kuriem lēnām ir augsts priek. Un tad tā doma ir tāda, ka to ģimenes modeli turpināt arī uz priekšu. Mana sieva ir zootehnika, jo paliekot dzīvnieku skaitam lielākam, darba vieta būs nepieciešama. Un tad tā arī turpināt. Jaunākais brālis varētu uzņemties visas veterinārijas lietas. Valts, tas ir vidējais brālis, agronomija. Un tad es tā kā to visu savilku kopā. Tā nākotnes vīzija. Tik rekonstruēta vecā esošā pūts, kura bija 96 vietas guļvietas, un tagad piecēlām klāt. Kopumā rekonstruēt veco un šī te jaunbūve, kopā sanāk 340 guļvietas. Un būs vēl vecā peļu pūts ar 50 guļvietas. Un viss tas kopumā projekts sanāca kaut kā apmēram 20 guļvietas.